Mēs diezgan bieži stāstam par skolēnu mācību uzņēmumiem, un viens no tādiem aizvadītajā gadā pievērsās kādai ļoti nopietnai biznesa idejai. Rīgas Franču licejā. No turienes nāk labi skolēni, kā mēs zinām. Skolēni meklē risinājumus, kā pārstrādāt nolietotās transporta līdzekļu riepas. Ja viņi piedāvā izmantot pirolīzi, kuras laikā tiek iegūt arī gāze, ko tālāk varētu izmantot siltuma enerģijai. Mūsu kolēģis Ulds Birziņš par skolēnu biznesa ideju pastāstīs arī vairāk. Ja darām, tad uzreiz pamatīgi un nopietni. Iespējams, ar šādu pieeju savu skolēnu mācību uzņēmumu izveidē piegājuši Rīgas Franču liceja skolēni. Ideja radās no tā, ka skatījos Euronews. Ir tāds kanāls. Un labu piemēru atkritumu utilizācijai rādīja Dienvidu Amerikā, kur izmantoja pirolīzes metodi, līdzīgi kā cepeškrāsnes tikai bez gaisa piekļuvs. Šīs riepas izkausē, pārvērš kondensātā, restīvu gāzē, pēc tam gāzi kondensē un iegūst eļļu gāzi un kurināmo cieto, kas ir melnais oglis. Bruno Krišjāns sapratis, ka kaut ko līdzīgu varētu mēģināt attīstīt arī Latvijā. Nemitīgi medijos dzirdam par problēmām ar nepārstrādātu riepu kalniem. Tāpēc arī tapis skolēnu mācību uzņēmums Pirolat. Mēs mēģinām no viena esošā resursa, kas ir atkritumi, radīt jaunus resursus. Piemēram, iegūto gāzi pēc tam var novirzīt siltumenerģijas ražošanai. Savukārt melno oglekli var saspiest briketēs un pārvērst par kurināmo. Uzņēmuma veidotāji gan norāda, ka šo nozaru regulē sarežģītas normas un likumi. Priekšā vēl daudz izaicinājumu, lai šādas rūpnīcas varētu būvēt Eiropas Savienības teritorijā. Riepu sastāvā ir daudz skābas vielas, sērs, tur ir arī hlors un šie te savienojumi. Var veidot skābes, kuras nokļūstot dabā, var bojāt šo te dabu, kas ir mums visiem apkārt, un arī gaisa piesārņojums, protams, ar to arī ir jārēķinās, teiksim, veicot šo procesu. Un tas ir tas, ar ko es nodarbojos, un cenšos rast risinājumu, lai pēc iespējas šis process būtu dabai draudzīgāks. Un atbilst arī Eiropas un Latvijas normām. Veidojot skolēnu mācību uzņēmumu un attīstot tik sarežģītu biznesa ideju, jaunieši nemitīgi procesa laikā iemācījušies kaut ko jaunu, sākot ar finanšu pratību un tirgus tendenču analīzi un beidzot ar neatsveramām zināšanām ķīmijā un inženierijā, ko skolās nemāca. Vēl viena lieta, ko es iemācījos, bija ļoti svarīga, ko es slīpēju vēl joprojām, ir prezentācijas veidošana, tieši tīri materiāls un tas teksts, kā pasniegt šo te problēmu kopā mēs ar kolēģiem. Tas bija tas, jo man radošums vienmēr nav bijis tā stiprā puse, bet, kā teikt, turpinot šo darīt un progresējot, tu arī saprot to, ka tas nemaz nav tik grūti. un manuprāt, tas bija arī tas, kas man deva šo te, tā kā pienesumu vispār kā personībai, kā vērtību, kā cilvēku. Izglītības organizācija Junior Achievement Latvija puišiem piešķīrusi Latvijas labākā tehnoloģija uzņēmuma titulu. Bruno un Nils pēc mācību uzņēmuma izveides un skolas absolvēšanas nolēmuši savu tālāko izglītību saistīt ar uzņēmējdarbību, bet Reinis studēs medicīnas jomā. Ulds Birziņš, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.